labākais cēsu alus, pārdošanas un mārketinga daļas darbinieks. Vai esat kādreiz gājuši cauri labirintam? Noteikti daudzi no jums to ir darījuši. Lielākā daļa cilvēku, nonākot labirintu ejās, apmūst un sāk gauži raudāt. Bet es jums pastāstīšu par fantastiski strādīgu un gudru sievieti, kura nekad nestāv uz vietas un spēj tikt galā ar visu, tai skaitā ar milzīgu labirintu. Ātri un skaisti dodoties uz izeju, šī sieviete neapmaldījās nevienu reizi. Centās palīdzēt katram pretīm nācējiem nonākt pie pareizās izejas, pa ceļam uzklausot viņu nedienas. Viņa pažēloja un novadīja īso kursu orientēšanās sporta veidā. Visu, gan sev, gan citiem, viņa dara ar milzīgu atdevi un ar savu viedokli. Tas padara viņu par ātrāko, labāko, sirsnīgāko un foršāko kolēģi.